pārsteigumiem bagāto Roberto! Kā vienmēr, ne arī savādāk. Vai tev, kas pieder, vai esi parādā? Esi man pārī visām, kā debesīs, kā zemī klāj. Viens varīgi man ir ticēt, kā varam iesākt. Kaista silta diena, uz mirkli manējā. Esi man pārī visām, kā debesīs, kā zemī klāj. Viens varīgi man ir ticēt, kā mirkli būsi manējā. Kad es dziedāju itāļuiski senībā, tagad varbūt es jūtos pārāk latvietis. Bija tas pats, kā es, kā es dziedāju latvieski. No, bija forši. Un bija forši arī, kad pirmā rinda sēdēja Andris Abeli, tad es esmu pagodināts dziedāt viņas dziesmu. Viņa dziesmu. Paldies visiem. Bija forši. Redzi, ka man ir, kas man ir forši, vai ne?